Ļoti daudz. Katru reizi gandrīz. Gandrīz. Esmu sācis kopš atriebējiem Ultronu laikmets. Kas viņas skaita? Es neesmu bijis uz kaut kādiem dažiem. Mēs jau otru reizi, man liekas. Pirmu reizi. Patiesībā diezgan bieži. Bieži. Vieglāk ir pajautāt, uz kuriem es neesmu bijis. Pirmkārt, tu pazīstami kompāniju apkārt? Ne, Kino Bugera patīk, jo tur ir lielākoties prezentācijas, pastāst visu pa filmu. Konkurs. Man patīk tas fakts, ka es varu būt viens no pirmajiem Latvijā, kurš redz visu tās filmas, prezentācijas un konkursu. Kā arī pirmizrāde. Visātrāk var paskatīties. Taču tāpat filmas skatās ļoti daudz un te ir tas pievienotais elements. Man patīk prezentācijas. Kad ir tā sāku un uzruna, tu uzreiz padara to filmu tādu pievilcīgāku. Otrkārt, tu zini, ka nebūsi vienīgais zālē, kas smējās, tā kā... Man tikai patīk atmosfēra un tā kā tas. Vienkārši ir ļoti, ļoti laba atmosfēra, tā kā... Es nezinu, es pati jūtos tā ļoti, ļoti... Mājās, jā. Vai lākoties, jā? Jā, vai nu tās ir Marvel, vai nu DC? Nē, nu man patīk apmeklēt tikai Marvel filmos, jo es esmu fans. Nu, protams, ir kaut kādi, kurus priekšroku dod konkrēti filmā un kurus man neinteresē atkal. Jā, bet tā pamatā nāk visi. Bet var arī būt Vertigo. Facebooks. Facebooks parasti. Nu, Facebooka tur ir tie visi. Facebooks un... Nu, pamatā laikam tie, kur mēs paši kaut ko esam runājuši. Tie ir palikuši atmiņā vairāk, jā. Hobiti, trešais seans. Man liekas, garākā prezentācija ever. Man šeit Kill Bill bija tāds, tā bija tāda pirmā triloģija, uz kuras bija atnākusi, kas bija savā ziņā arī, protams, izaicinājums noskatīties trīs filmas pēc kārtas. Jā, un kaķīši bija labi tajā seansā. Ļoti iederīgi. Vairāk seans? Nu, cerams, ka viņi arī būs Doctor Strange pirmizrādē. Kino blogeriem turpināt to, kas ir iesākts un vērsties tikai plašumā. Gaisotne. Tas, jā, vienmēr prezentācijas ir diezgan smieklīgas un neaizmirstamas. Un tas ir pilnīgi cits kino apmeklējums. Tā kā, es domāju, atliek vienreiz atnākt un pārliecināties pašam. Un jūs turpināsiet atnākt uz kino blogeru seansiem. Tas nav tāpat kā vienkārši atnākt uz filmu kaut kad vakarā ar draugiem. Tas ir tiešām tāds kolektīvs auditorijas pasākums.